Comecei a usar Tirgu, esse produto pertence-nos na mesa augusta, está a ser produto que a ser oti d'arga francia, um que a ser te cai da buiança milionaire. Mums ir problēmas ar to identitāti visu laiku, jo mēs esam ritīgi kartupeļu un reņģu ēdāju nāciju un iedomājies, kā garšo spāņu kartupeļu. Taču viņiem nav nekāda klimata, viņiem nav ziemas. Bet kas tavuprāt mēs esam Eiropā? Nāc, nobalso!